Nu, vai, davai tagad sāksim trenēties. Nu, pāris vingrinās. Uz vēl divām stundām. Jā. Nu, nē, stundi ir. Nu, tad trīs pūs stundi. Nē, visu. Sākam pagad. Jā, visiem gribu parādīt talku. Tu pārāk esi nosprūst. Tev nevar ieķert. Viņš kā tev te ievilk, viņš tev ievilk step, izstieties. Un tu pasties, bet tu redzi zini, māk. Un ieš krisēt savā daudz. Man ir Kurš tā ir pirmais moguls? Viņš tā ir pirmais moguls. Būtu Zoriks tev uzlūkot garstāvotu. Redz, ka viņi visi pieši var nolūk, pilnīgi visi. Zorikam? Jā. Viņš tik ļurīgs, jā? Latvijas čempions. Viņš nav absolūtais. Jā, viņš pie galda nav vienkārši strādājis, jo cik ilgi. Nu, nu. Latvijas čempions, visi ir pasis. Jā, visi. Vien cālē viņš iet, jā. Viņš jau tāpat atnāks sačos un iespiedīs tur. Būs apbrīsīsies. Nevar vairs? Notraumējies varbūt? Nē. Pīrēt! Un Marcis. Viņš arī dietologs, jā? Tu tā atnēsi, tad pus kilogramu zivju pirkstiņu, tu tā lupā. Šitā. Daimi, viss labajās. Ir, jā? Pizdā? Jā. Es tev apsveicu. Paldies. Viņa izlaterījās. Jā. Nelikās, ka tik šāki būtu. Bija baigā skaņa, tāpēc apstājos. Jā. Kas visu ūdi? Jā, nu tagad kaut kādu augsto silto var palikt, un tur nekas tik traks nav, tu noplēsi, nes, un tu vari pie, tu atradīsi piņems, un tu taisi pirkstos, un tev sāp pirksti, jā, vai tas ir pirksts pleksos, vai plauksts pleksos, ja tu jūtīsi, ka pirkstos, tu paņem pirksts, un tu vienkārši kačā, tāds var, ko tu nejūti, bet tev aizmetās, ja tu jūtas plauksts pleksos, ka taisi plauksts un sāp, paņem 1 kilogramu kačā, kamēr aizmetās, vienkārši piedzīt rasmas. Tā, čaļi vēl kārā, vai? Bet siltais arī palīdz. Siltais arī palīdz. Nē, tagad, kad ir trauma tieši, tad augsts. Bišķiņ silto. Es tikko no rehabilitācijas, divas nedēļas tērbētas. Atpūti roksā. Rītīgi. Ceturtdien bija stiprs. Tagad nav stiprs, jā. Viņš vēl izprast, es tik redzēju, ka tas cirpiķis bija līdz. Bet tas cirpiķis jau vājš ir, tur jau nekā nav noticis. Šis tas mīksts viņi vienkārši. Caut dēles, sitenājās pandas, vienkārši entās pandas, kas sarulēja, ko tik viņš nedarīja. Un viņš mūsu spēkvīriem savus devēja, nu nācies, tieši to pašu. Vispirms mēs visi tās nākavas neko nevaram, ne pānes, neko. Un viņš to pašu nāku, lai nav tā, ka viņš šeit lojas, nu kāpēc izvelku citu, ka es reku ņemu to šo sasīt. Es jau šokā. Neviens, nekas vēļas, nekas tur, kas ļaujas, neviens. Tur ir bišķi tehnika? Nu, jā, viņš visu laiku. Tā viena roka 400 pacēla, viņš viena roka to, bet nu, tagad tā, ka viņš nu te izceļ. Jā. Prosti izcelt ar 4 daļām, kā piesējās, bet viņš nu tā ar vienu. Es sajūtas domāju arī diezgan daudz izturēt. Nav tā, ka viņi pa vidu kaut ko. Parasti, nu, savi nav vietās, ka viņi ne jau kaut ko prosti pa vidu. Viņi neklīdz šo vidu.
Jā, tas kaut kas tur ir šīs. Kad ar tevi piedalījās šķipi, sauza pīrūtas, ritiņš tās šķīpes, šī tās lopas. Kāda vēl trīs trīs nomāks? Kā ir ar Todu, ne? Ja jau te ir sūdīts. Tieši tāpatās kā māk, ļaujot iesaist pēc tavā pozē. Gribu piedzīties pauzi, esam māk, ko tā ne? Aki? No. Nu, mēģināšu aki, es esmu braušu. Ja tu mēģi, esam blēķi. Šo vismaz, vai esam manīgi, ko Šakali atvejās. Jā, tāpēc ir redzējis. Man tāpēc, zin kā, es ieredumās, ja tu skatu pirks, sāc tam, tad es nezinu, tālāk man nesmāk. Viss tāpēc ir arī. Tāpēc man problēmas, 5 problēmas. Rīkš tādā politika, kas spēkis. 5 man drošam, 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 Aksiņu. Tagad, jā. Okay. Nu, uzbūt garas tev. Vienu gan ātie lūdus. Varēšu raudzīt? Nu, ne. Sīgā man augšu. Tu mums atbrauc likās, vai vispār, ko es te daru? Neko nevar izdarīt. Ko es viņš tos gadus tev darīs? Man tā likās, jā. Pēc tam tā un... Pēc minūtēm 30. Labi, stundas lai. Elbow foul abiem. Rest rīkstāks. Atkal. Dienā! Nu jau 7. Dienā 24 stundas, jā? 12 var gulēt. 12 trenēri. Tā auz nostrādā. Tā labi, ja tikai nesuprātā vēl dienā nav. Pasaka viņam, pasaka viņam. Uz izstrīt paņems, ja? Tā ir mums jādara. Viņš tā vienmēr, ja liet, mēs sasēžamies, viņš tā uz izstrīt, un es tevi man tādu rēkanāk. Toms, ka Toms un izstrīt ir vienā. Vienā centena teikumā. Tas nav augšā. Šita, jā. Man nekad nebija, man vienmēr sāpē vainu šimtais. Kas sanāk tev uz vainu šitiem iekšā, tagad ne, pilnīgi cits, ko te un abām rokām. Nu, augšu, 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 augšu. Es nav augšu tas, bet es tev vienkārši tur noplēst, parāda riktīgi oļā. Nu, tas mēnešus, pieredze. Es jau 4 gadus. Not yet! Not yet! Zi visās... Uz izstarību? Uz izstarību, jā. Nu, davai, Kristap, like a real man, parāda, kas ir real man. Who is real man here? Who is that? Man tagad triks ir, es padodu atpakaļ. Jā, tad... Jo no iesēdien jau grūti izvilkt. Jā. Un tā Stallone darīja! Tu mācies! 80 kurš tas bija? Jā, bet viņš tā dara, padodas apkaļ. Ko nu dzīvē? Jā, nevedēs, tas būtu sastais. Gatavs! Jā, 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 Man viss, es teiktu to gribas, es teiktu to gribas. Abrīdi pildīt ar plaukstu mēģi nosakt, nevis ar locīt jau. Ārāk. Man nebija arī pildīt. Nē, tu dabu iekšā, un tad tu šito punktu spied, nevis tu šito spied iekšā. Un tāpēc te tev vārds, ja tu šito spied. Šito nevajag. Jā, bet tev jāpēdu plaukstā patiek. Lo, tagad. Tagad tev roka atlaidz, bet te paliek tik spiedis. Paldies, man turbūt.
Thank you.
Man ir